Pie Jēkabpils 3. vidusskolas un Jēkabpils valsts ģimnāzijas gan skolēniem, gan citiem interesentiem bija iespēja aplūkot Nacionālo bruņoto spēku militāro tehniku un aprīkojumu, iekāpt transportlīdzekļos, kā arī parunāties ar karavīriem. Šādas militārās tehnikas izstādes valsts aizsardzības mācību un namejas laikā tiek organizētas daudzviet Latvijā. Mērķis šim pasākumiem ir tāds, lai pagādītu civiliedzīvotājiem, tie skaitā arī bērniem, kā mēs izskatāmies, ar ko mēs braucam, ar ko mēs pārvietojamies, kādas mums ir spējas un pagādīt to daļu no mūsu ikdienas, lai cilvēkiem rastos kaut kāds priekšstats, kas īsti mēs esam. Tas ir svarīgi, lai iedzīvotāji justos droši, redzētu, ka mēs esam šeit, ka mēs esam kaujas spējīgi un mēs varam aizsargāt savu valsti. Jēkabpils 3. vidusskolas pagalmā varēja apskatīt gan mūsu valsts militāro transportu, gan spāņu, itāļu un kanādiešu kaujas tehniku. Pie iedzīvotājiem ciemos bija ieradušies sauszemes spēku mehanizētās kainieku brigādes karavīri un NATO daudznacionālās brigādes Latvijā pārstāvji. Bērni izrādīja lielu interesi. Man visvairāk patika to, ka varēja iekāpt iekšā un apskatīties, kā viss tur ir, un kad varēja arī uzvilkt visu aprīkojumu. Es esmu pārsteigts, jo es nedomāju, ka tas būs Jēkabpilī un tieši Jēkabpils 3. vidusskolā. No 3. septembra līdz 8. oktobrim visā Latvijā notiek visaptvarošas valsts aizsardzības mācības namejas, kurās piedalās aptuveni 11 tūkstoši karavīru un zemessargu no visām Nacionālo bruņoto spēku vienībām. Mācību laikā Latgalē un Sēlijā tiek organizētas militārās tehnikas izstādes, kā arī izglītojošas lekcijas skolās. Ceturtdien 19. septembrī šāds pasākums norisināsies Līvānos. No 11. līdz 16. pie Līvānu 1. vidusskolas būs tehnikas izstāde, bet 16. Līvāna novada kultūras centrā būs tikšanās ar Nacionālo bruņoto spēku un sabiedroto karavīriem. Sandra Pēgaļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.